Līdz šim gadam uzņēmumam Latvijas dzelzceļš bija plānots ierīkot trokšņu sienu vairākos dzelzceļa līnijas posmos. Taču to nav un tuvākajā laikā arī nebūs. Kaut arī konkrēti plāni bija iecerēti jau pirms 4 gadiem, tagad atklājas, ka nav naudas. Lai mazinātu trokšņus, dzelzceļš sola vairāk uzmanības pievērst sliedēm, tās eļļojot, labojot un mainot. Plašāk Diāna Abotiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Latvijas dzelzceļa rīcības plāns trokšņa mazināšanai apdzīvotās vietās, kur vilcienu satiksmes intensitāte ir lielāka par 30 000 vilcienu gadā, bija izstrādāts 2019–2023. Gadam. Ričī dokumenta pēdējais gads un viens no vērienīgākajiem plāna mērķiem bija trokšņu sienu izbūve gar Blīvi apdzīvotām vietām tieši posmā Rīga Krustpils. Taču trokšņu sienas nav izbūvētas. Šāds risinājums ir patiešām prasa vērienīgas investīcijas, un protams, ka šie aprēķini tika veikti jau gatavojoties šim periodam no 19. Gada, un arī, protams, izcenojumi bija citi, bet būtībā arī šobrīd tie noteikti būtu vairāk 10 000 000 eiro. Projekts paredzēja uzbūvēt vairākus desmitus kilometru šādu sienu 7 pašvaldībās. Aprēķinos arī minēts, ka trokšņus skar aptuveni 340 000 iedzīvotāju. 1 km šādas sienas izmaksātu aptuveni 1 000 000 eiro, bet tagad šis projekts nolikts malā, nesot atrasta nauda. Šādiem projektiem ir jāpiesaista publiskais finansējums, protams, valsts budžets, un šajā periodā šo publisko finansējumu šāda veida projektiem mums nav izdevies piesaistīt. Tas nozīmē, ka Rīgas, Salaspils, Topiņu, Ikšķilis, Ogres, Ķeguma un Lielvārdas iedzīvotājiem jāturpina sadzīvot ar vilcienu radīto troksni. Latvijas dzelzceļā gan atzīmē, ka esot krietni krities pārvadājamo smago kravu apjoms. Šajā virzienā bijis intensīvākā kravu satiksme ar austrumu kaimiņu valstīm. Un kravu apjomu, ja tā salīdzina ar šodienu un laika periodu, kad tika veidot šis rīcības plāns, tas ir 2016. Gadā, būtībā ir nokrities uz pusi. Lai kaut kā mazinātu trokšņu līmeni šajās pašvaldībās, Latvijas dzelzceļš teica, ka regulāri labo, pārmetina un eļo sliedes. Iedzīvotāji Salaspilī jūt, ka preču vilcienu apjoms ir krietni samazinājies, un ar vilcienu radīto troksni pie sliedēm gadiem dzīvojošie jau ir sarad. Duši. Pierod pie tā. Varbūt tās mājas, kas tev lakām, nu, tām grūtāk noteikti ir. Te viena māja bija šitā, un ka priekšnieks brauc garam, tad viņi vibrē visi. Kādreiz vēl, kad ziņojiet tos vilcienus, kas pienāk aiziet un nepārtrauktā runāšanas, teica, ka gultā guļot, zinu visu sarakstu. Vilcienu sarakstu nepilnīgi man netraucē. Nē, nu vienkārši vibrācijas ir tādas viegli jūtamas, bet tā dzīvojot ir pierasts. Tikmēr Salaspils pašvaldības vadība teica, ka joprojām gaida un cer uz Latvijas dzelzceļa risinājumiem, pat ja tie nāk ilgtermiņā, bet lai būtu kvalitatīvi. Cilvēki ir samierinājušies, bet negribētu, ka šis jautājums vispār tiek, nu, kā saka, aizvērts. Tikmēr Latvijas dzelzceļā skaidro, ka nu jau ir izstrādātas nākamās trokšņu kartes, un līdz gada beigām taps arī jaunais rīcības plāns trokšņu mazināšanai turpmākajai 5 gadei. Tiesa gan trokšņu kartes paredz saīsināt iekļaujamo trokšņu līniju garumu pašvaldībās, noslēdzot posmu ar Ogri un izņemot laukā Ķegumu un Lielvārdi. Taču jaunajā rīcības plānā trokšņu sienu izveidi var arī neiekļaut, un arī šoreiz solīt, ka nauda šim nākamajam projektam atradīsies, nevar. Diāna Abultiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.